8. jūnijā Adažu militārajā bāzē tika atklāts militāro mācību Cyberstrike 2015 Latvijā notiekošais posms. Adažu poligonā un tam pieguļošajā teritorijā norisināsies mācību lauku taktiskais vingrinājums, kurā piedalīsies vairāk nekā 1000 karavīru no 6 valstīm. This time security challenges rose not in Afghanistan or Iraq, but close to our homes. And NATO chose to react to this challenge, to provide reassurance and strong commitment to the Washington Treaty and World Summit decisions. Kas tu esi? Ko tu vari? Kas tu būsi rīt?